Tātad čau, vēlreiz visiem. Čau visiem! Čau. Ko mēs šajā skaistajā darīt? Pasaulē. Šodien mēs spēlēsim vienu co-op mapi. Co-op kompleksi vai kaut kas tāds. Man īsāks pa mani, pa pielieties. Man reāli izstāsts, ka tas īsāks pa mani. Man gan izstāsts, ka tu esi īsāks pa mani. Nē, pagā, ko? Kāpēc? Ok, tas gan uz divi. Labi, kā šodien mēs spēlēsim mapi, vispār būs divas mapes, bet tas būs kādās citās epizodēs, kuras sauc co-op kompleks. Jā, co-op kompleks. Kur mums vajadzēs abiem diviem kaut ko kopā darīt, lai varētu tikt nākamajos līmeņos. Teamwork makes the dream work. Ok, tad ejam iekšā. Ejam iekšā. Pagaidu, ok, mapi 5 stundu. Jā, šitā. Nekas vairāk tu nav interesants rakstīts viss. Jā, tā kā visi iekšā spied pogu. Oh, es uzspied. Nē, es neuzspied, tagad es uzspied. Atā. Tu iestādzi komandu blokus? Jā, no komandu bloku. Ok, technical difficulties. Be right back. Un mēs esam atpakaļ. Jā, un mēs esam atpakaļ. Labi, tagad. Kā bija tam visam jānotiek? Un es teleportējos kaut kad esmu mūšu vietā. Un es arī teleportējos, jo urā, es urā. Tādā ļoti skaistā vietā. Zils beacons, zils beacons. Tu main plazas, laikam tur, kur mēs bijām jau laikam. Tur ir apakaļceļš, jā. Jā, un te ir divi seļi, kas ir rakstīts. Izvēlamies kādu, zelta vai... Kas? Es nezinu. Ko kompleks this way? Ko? Pa kas te ir rakstīts? Es nezinu, pasties. Jā, izlas apmēram, kas rakstīs. Vai, ā, tas ir pat šitas ir hard. Ok, tā ir grūti, bet nu, kā mēs zinām, Irons nav īsti labs, bet ejam šajā jā, vietā. Jā, tāpēc, varbūt otrajā daļā, ja šis būs viegli, tad otrajā daļā ņemsim grūto. Jā, labi. Jā, davai, ok, ejam. Tajam šito pusi, kas ir rakstīts zīmēs? Es pasam. Nezinu, kas ir rakstīts. Make sure difficulty set normal. Jā, kāds mums ir normal? Es uzminēju, ka vajadzēja normal, Jei. Tu teici, ka vajadzēja peaceful. Es nezinu, es prasīju, vai vajag peaceful. Jā, noteikti, labi, ejam tālāk. Ejam. Wow, tev kaut kāds landmover, ne, bet kaut kā. Nē, es dzīvoju vienkārši pilsētā, tad es tā kā tu laukos. Es eidrst. Kop kompleks created by Body Hunter 1, ja domāju. Body Hunter 1. Viņam palīdzēja IPV, VBV, jā. Un the visual leafy river. Jā, mēs nemāk. Man nokrašoja? Hello, kas notika? Okay. Nice, peep. Okay. Paga, tev visi Minecrafts nokrašo? Jā, nē, man tikai tas te. Okay. Cipa no servera izmeta? Jā. Es nezinu, kāpēc. Es iegājuši viņi telpā, man izmeta ārā. Oh, okay, un esmu apakaļ. Kāds man ir cipa diviem spēlētājiem, nevar būt 3, 6, 69. Vienalga, galva 69. Šeit ir checkpointi, ja mēs numeram, mēs varam mēs ācipa, laikam, ka gultas šeit varētu būt kaut kas tāds, nezinu. Jā, mēs vai vienkārši ūdens tikai teklē. Mēs nedrīkstam čītot. O, bet man ir gaļa. O, nē. Man arī, mēs uzšķītājam vienīgi gaļu šo savādāk. Jā, tāpēc, ka mēs nomirām gandrīz sākumā. Don't breed blocks, ok. Mēs arī neplēc blokus, tas ir. Dimants, dimanti ir vienīgie, ko mēs varam likt uz pressure plate, ok. Ok. Skaidrs, nedrīkst nekādas ēdienas. Ah, mēs nedrīkstam. Tu drīksti, you can place and destroy torches. Tad tikai torches ir. Un tev laikam visu, how are you made do not destroy monster spawners. Ah, mēs spawners nevarēsim sasacīt. Jā, tu esi sapratu. Ok, labi, visi ejam. Un mums aizies torčot istabas. When you're ready to bang head, ok, viss. Ok, man bang, man nav vairs ēdienas. Esmu brauk. Ok, kurš ir pirmais, kurš? Es pirmais, tu otrais. Davai. Ejam iekšē. Davai. Ok. Iet pogu. Nu, fiiiit. Kas noteikti Minecraftam? Par ko tev krašo? Es nezinu, kaut kāds size of 17 is below server. Threshold? Threshold, jā. 250. Es nezinu, kas notiek, es laikam pārīstāšu Minecraft. Laikam pamēģinu resetēt. Es pārīstāšu Minecraft, būsim apakaļ tūlītājs. Jā. Būsim apakaļ. Un jā, mēs esam apakaļ, cerams, ka vairs tas nenotiks. Man kaut kādi trausmīgi bugi bija, bet nekas. Ok, Iron. Man laikam jānespiešu tā pogera. Jā, wow. Iron, vai tu izdarīsi to pašu manā? Nē. Wow. Atā, Nero. Atā. Spirpogu. Good luck. Kas rakstīs? O, ej iekšā. Tur jālēc lejā. Aši. Es gandrīz nositos uz malas. Malas. Vat, nopietni. Ā, jā, šeit man šeit var. Kā tu spēc varēji tur uzlēgt? Ā, tu pagad tu tur nosities vai arī? Gandrīz. Ā, ok. Gandrīz neskaidrs. It's a joke, man. It's a prank. Ok, mēs esam šeit. Jā. Visit the bedroom. Ok, ejam iekšā bedrooma. Jā, ejam pagulēt. Ā, sleep in beds. Ok. Stopping serverā. Ā, pagad, nē, mēs nevajag pagulēt. Ā, mums vajag vajag taisiet gulēt visiem. Jā, ej gulēt, ej gulēt. Es guļu jau. Es aizgāju gulēt, jā. Es arī... Un jā, mēs pagulējām. Ejam. Ok, šis cipa ir mūsu spawn point sistēma episode. Jā. Un šī ir checkpoint sistēma, what? What? Kas ir apakšā ir? Ejam pastīties. Checkpoint A, checkpoint B. Ā, mums nevajag fast travel, tā kā ejam. Ok, ok, tad ejam augšā.
Cik es saprotu. Es esmu player 1, tu esi player 2, neaizmirst. Jā, room 1, simple begins, jā. Ok, make sure. Un... Share and enjoy, ok, tātad es ņemu mans, visu. Nu. Un tev paliek tikai ņem. Paga, ne, nevajag tik daudz to ņemt. Čigāns, ir uz dabu 9. Visu 8 man pietiks labi. Man ir. Un okay. Kas te ir? Remember, diamonds are only item, kad you can put on... Ah, ok, mēs šeit nevaram paši laikam uzkāpt virsū laikam. Ah, ne, mēs varam uzkāpt laikam. Ah, oh, teamwork, uzkāpt. Labi, ne. Uzkāpt, nu, bet man jātiek iekšā. Ah, ne, es iesprūdu, Ko tā poga dara? Paga, at, vēlreiz to pogu. Ir, nospied to pogu, es eju iekšā. Labi, nu, kas tur ir? Te ir iron sets. Iron sets, ok. Iron sets. Un tad palēs. Un te augšā ir... Te ir augšā vēl viens čest ar vienu dimantu. Ideja, okay, tu esi nulti, tu tur dimantu šitā pressure plate, saproti? Taisi durvis paļā, amā. Da, jā, lēs dimantu. Lēs, tu. Pagaidi, uz tā? Jā. Ok, man likās uz, ok. O, malacis. Un tā, tu esi varam iet cauri, jā, un... Bet nē, mēs nevaram. Šitā punktu, ko dara? Paga, atcerē, es gribu pasredzēt, kas tur ir iekšā. Paga. Tur nekas vairs nav. Jābūt. Nu, attaisi. No, bet tu... Tik iekšē. Kas te ir augšā? Ok, mēs bišķiņ pateiktoji, tā kā... Paga, uzved vēlreiz to pogu. Ā, šitās durvis nobērni neatveres. Ā, reku, te ir vēl viena poga. O, no viena. Jā, arunē cauri. Jā, esmu šeit iekšā. Ok, un te ir vēl viena poga. Ak, Dievs, ir tik ļoti daudz pogas un prešu. Es nezinu, es viņu varēšu aizsniegt. Paga, Airon. Reku, arī poga? Ko tā poga? Es varu aizsniegt šo pogu. Tīf, reku, nāc iekšā. Es aizsniegšu šo pogu. Arun, izej ārā no tās topas, tev jānāk. Ah, pagaidz, es varu tikt ārā. Es saku, tu vari nākt iekšā, davai. Es miekšā, bet nezinu, vai mums tev vajadzēja būt iekšā. Man šķiet, ka vajag, tāpēc, ka šeit ir reku poga, kas kaut ko atver, un te ir pressure plate. O, iekšā. Un kas tur ir? Reku, te ir vēl viena poga, nāc šeit. Davai. Bet zinks, es miekli gaidu. Bet kur šitā poga dā? Zinks. Ah, reku, skaties. Es nezinu, ko tu gribi no manīm. Pagaidi, okay. Šeit gan varbūt nelēksim tur, lai jā. Es gan iznulēts, nu. Skaties, rekordi. Es īsti neredz. To pogu, redzi? Jā, es neredz, kas tur notiek. Iekšā. Tur durvis varās vaļā. Ok, es atveju, es smiekšā. Un kas tur ir? Did you forget the diamond? Jā, mēs aizmirsām dimantu. Ejam apakaļ. Čigāni, tāds troll. Open. Man ok, es eju lai apakaļ dimantam. Es eju apakaļ dimantam. Es dabūju dimantu. Kā to kā tiksi tur visu? Es nezinu. Reku. Nē, pagā. Paga, es zinu. Es tomēr zinu. Paga, nē, es nezinu. Atnāc ārun. Uzēj augšā, uzēj pašā augšā. Tur pie tam durvīm. Uzgāj augšā, nu. Kas ir? Es man liekas, šo varēja aizsniegt. Jā, bet es te neesmu. Bet es man liekas, šo varēja aizsniegt, pagai. Es viņu vienreiz aizsniegt. Paga. Tipa met to dimantu augšā. Nē, paga. Es gribu aizsniegt to pogu. O, ir saisniegts pogu. Redzēji? Nopietni. Jā. Tā vēlreiz. Es nevaru, cik grūti. Skriešu. Viņa neaizsniedzās, vai viņš vairs neaizsniedzās. Make your dreams come true. Es nevaru, nē, Airon, es iesprūdus. Nē, es neesmu. Es nevaru viņu aizsniedzās. Es nezinu, es kaut kādā sinhamiskā veidā. Es nevaru vairs to izdarīt. Labi, Fīf, klausies. Paga, ir attaisies. Nevajag, kāpēc to es gāju projām no turienes. Vēlreiz. Man vajadzēja paēst tagad. Nē. Ir attaisījums, jēj. Uzkāp šitiem pleasure plate'em, šeit pleasure plate. Ko tas darīs? Redzi, Airon, es gudrs esmu. Tad mēs tikām šeit. Ej iekšā. Zos, ok, jā. Ej apakaļ uz to vietu. Iedomā dimantu. Bet man te vajag dimantu šiņā pusē. Vai te? Jā, tur ir pleasure plate'i. Ok, nu veru vaļā, un tad es spiežu pogu. Vēlreiz. Ir. Es uzmetu. Bet. Ok, es pamēģināšu pastīties, kas tajā vietā ir. Un pēdējais jumps. Es to varu izdarīt. Jā. Door 2. Checkpoint. Tu man atstāj. Checkpoint, ej. Ko? Fīv, tu man atstāj. Es tev atstāju? Jā, atnāc atpakaļ. Pagad, tad mums jātiek ir atpakaļ. Mēs laikam uzbagojām šo mapi. Nē, es nokritu. Mēs neuzbagojām, vienkārši kaut kā. Reku, te ir levers. Nāc, Airon. Jā. Nāc. Un, jā, beidot. Mums ir super parkurs. Ideāli. Nē, es nokritu. Malac. Es pagājušu apakaļ, Airon. Rūma 2, darknesa veids. Es atkal nokritu, es tik slikts. Es dzirdu zombiju, tas nav labi. Es redzu skeletu. What? Paga, tas ir skelets zombijs? Nē, tas vienkārši skelets un zombijs. Ir stikts. Reminder, no breaking monster spawners. Torčus. Kur ir torčus? Paņemšu pusi no torčiem, ok? Ok. Es arī ņemu pusi no torčiem. Checkpoint. Kā viņu var aktivēt? Ko tas checkpoint, ej? Aktivē viņu. Šitā aktivē viņu un viss. Tur notiek ūdens lejā.
Te ir enchanting tables un... Ko mums tas un dos? Lapis. Es nezinu. Un paņem, ja kāds. Es paņem. Ejam. Okay, ejam cīnīties. Ejam. Pagaim. Op. Kas ir? Ar vienu torču apietiek, domā. Es nezinu, šeit arī spawner. So, op. Ah! Nē, te ir viņi pārāk daudz, te viņi pārāk daudz. Es iesprūdu iekšu, es iesprūdu. Tev nav zobena? Iron, nē. Tikko, ņem, es tev iemet zobenu. Man nav zobena. Es nomikšu. Iron, nē. Es tev nevaru nekādīgi palīdzēt. Te ir poga, te ir poga. Ah, what was that? Pagaidi vispār es rīgā. Es esmu šeit, es šeit pašā sākumā pie... Ok, es aiziešu. Checkpoint, tur ir checkpoint sistēma. Pag, checkpoint tei mums bija, vai ne? Jā. Arī, kur ir... Jēj! Un ļoti ilgi būs jāpaut tagad augšu, vai domāju. Nekas, Iron. Tu uzpaldies. Tur ir chests ar zobeniem, jākas. Kur? Tur. Kur? Nu, re, kur te. Chests ar zobeniem. Re, kur te rakstīts. Palaidu garām. Take some swords. Ā, es nezinu, kā es viņu palaidu garām. Es paņēju. Es paņemšu divus. Es tev gribēju aizmest vienu, bet es man ir divi tagad. Viss. Sanāca, bet tikai tu nepaņēmi. Tev aiz muguras ir. Tev aiz muguras ir. Ok, nākamais ir grūcistās, ok, es eju iekšā. Fīf, tu man ielaidi kaut 20 zombijas. Sorry, man. Sorry. Vēlreiz ataisi to, ko tu cipa ataisi iepriekš. Pagad tu līdzi esi. Man vajag apgaismoši to vietu. Šitā te? Es nezinu, kā es tev apgaismu. Kaut ko cipa uzspied un ataisies pistons vaļā. O, jā, šitā. Ir tikai mēs nākamajā, nice. Pagaidzēju mani... Ā, tu man darī tikko kā taisi. Ok, sorry, tu uz... Pagaidz... Man vajag apgaismot visu, un... Un tagad, ej. Nē, tev vajag otro pungu nospiest. Kur? Ā, cipa otrā pusē? Jā. Šitā? Jā, tik cauri. Malas, ok. Un šitam te, jā, mums ir apgaismots, ka šeit ir. Room 3. Pagaidz, cik tev ir torči? Pagaidz, man ir 6. Ok, tad varbūt savācam tos, kas mums ir aizmukur. Kurš būs peldētājs, Iron? Tu. Tev būs jāpeld, pa kas jādara? Who's gonna be diver? Ok. Tu būs peldētājs. Nē. Tu esi ruanis. Nu labi, laikam jau jā. Tu esi ruanis bija pats. Laikam jau jā, bet pagaidi, man reikti nomest labāk visi itemes, jo es noslīgšu. Ņem bruņas, Iron, ņem bruņas. Ko? Pa kas rakstīs, don't let your partner drown. Mēs tad varam cīst torču šitos. Pagaidi, es gribu pazīties, kas notiek. Ā, tu iedomā air bubble, laikam. Redzi, tajā vietā. Ā, ok. Kas šitam te ir? Es nezinu. Es nezinu, es nospiedīšu to pogu. Ā, nē, tas no chess. Kaut kas atvērās, kas nespiedīšu to dimantu pogu. Es eju iekšā? Ā, nē, es sapratu, kas atvērā. Kas atveras? Es varu peldēt. Ok. Ā, nē, tas ir puzzle. Tas ir puzzle, no vien? Varu lūdzēt, esiet vaļā, man vajag ūdeni, gaisu. Tu esi atbildīgs pa gaisu. Un tev iestam vienkārši atpakaļ. Nu, ka pisās gulēt. Un, kas tur ir? Es nesaprotu, kas notiek, es neredzu, kas notiek. Ā, nē, Iron. Pagā. Fīn, tu man zombiju te ielaidi. Ah, sorry, man. What, te augšā ir zombiju, pagā. Cīnies. Te ir 5 zombiju. Tāpēc arī es tev iedevu armoru. Fīn, tu nomirsi. Ah, jā, čīst, es varu nomirt. Pagā, gaiss. Kas te jādara ir, es nesaprotu. Ko kā vajag apgaismot augšu, pagā. Ok, tur kaut kas mainās, kad es uzskāpju uz pistoniem. Tu uzkāpi zinu no tiem. Man šiek vajadzētu atvērties. Ar re, kur ir kaut kas atvērās pagā? Jā? Es kāpju apakaļ. Nē, Iron. Re, kur ir levers? Iron. Ok, turpina. O, pagā vēlreiz. O, re, kur ir, jo. Ā, tad laika, ok, tad re, kur ir durvis atvērās, jā. Ā, re, pagā šeit ir zīme un paskaidros, kas ir jādara. Ok, mēs esam tīzli, bet Iron man vajag ap... Tātad, one person goes under water and hit pressure plus, ok, levers are really good, un mums, mums vajag laikam visas, cipā. Ok, tad, kuri vēl trūkst, nāc šeit, Aron, šeit, pie šitā. Ok, jā, nekurī, tā, tālāk. Gaisa bubuli, ir gaisa bubulis dabu. Ok, tagad cita pressure plus uzkāp. Ejam uz šitā, tu šitā esi aktivējis? Nē, tagad esmu. Jā, reku, vēl viens durvis atvērās. Mums vajag vēl viens pressure plus, tad šitā te laikam. Nē, tas ir. Ok, tad šeit es te. Iron, es drīz mirstu. Tas nav. Ah, ir Iron. Neatvērās vēl. Šit, es dabūju bubuli. Ok, ļoti labi. Mums, nē, atvērās. Iron, tad tev vajag izlaist mani ārā. Tev vajag aiziet pie tā dimanta bloka nospiest uz viņu. Es tev varu nospiest, nē. Ah, ir. Jā, jēj, esmu apakaļ. Vajag tev bruņas. Nē, nezinu, tu vari palikt. Sadalīsim godīgi, savidošu šito un šito. Un visu tev man jādod. Tas ir gan, jo tev ir vairāk, tas tev bruņus nekā man. Nav gan. Man ir, man ir trīs. Trīs ap pusi. Man ir četri. Ā, nu labi, kaut vai tu ir. Pagaidz pagriezīšu klusāk. Man ir nedaudz Minecraft. Labi, okay, visā, ejam. Ejam. Es to izdarīju. Ā, reku pasties teikos šķilīgi. Cik mīļi. Room 4. Corporation Coordination.
Ok, tas diezgan sūdīgi būs mums, bet nekas mēs izdzīvosim. Zini, varbūt arī šeit beigsim šo epizodu. Jau? Ok, mēs varam beigt šo epizodu, tad šeit. Paldies, skatījāties. Ar jums bija viss seksīgākais Animal Planet. Fīf. Un, protams, kad mūsu ārvien cilvēks mainās. Atā.